Re, viss ēters ir te! Latvijā ir aptuveni 200 ģimeņu, kurās bērni izglītību apgūst mājās, proti mājmācībā, kad skolotāja lomu pilda bērna vecāki. Izglītību ģimenei savam bērnam izvēlējusies arī Kišu ģimene Rēzeknē, jo jutuši, ka dēlam skolā nav komfortabli. Psihologi gan uzsver, ka izvēle par labu mājmācībai būtu rūpīgi jāizvērtē, jo tas var ietekmēt bērna saziņas spējas ar vienaudžiem. Rēzekniešu Kišu ģimene aug trīs bērni. Vecākais no tiem, dēls Gints, šobrīd mācās 4. Klasē un mācību vielu apgūst izglītība ģimenē ceļā jeb mājmācībā. Šis ir jau otrais semestris, kad Ginta skolotā ir viņa vecāki gan vecmamma. Kā tas uzspār ir tos sajūtas, ka mamma tev ir skolotājs? Ļoti forši, ļoti o tītās sēžu, man stūrstu forši Viss tādā mūjīgā telpā notiek, nu, visklasīti, kur dažreiz soli, dažreiz gaismi, trūkšņš. Par labu bērnu izglītošanai mājās Ginta vecāki izlēma pēc tā, kad saprata, ka dēlam sagādā grūtības mācīties kopā ar saviem klases biedriem, un mājās viņš pārradās nomākts. Taču pirmos Ginta emocionālos pārdzīvojumus vecāki novēroja jau bērnu dārzā. Pirms tā kā ar vaģēbu školas arī vīnojamies, ka uz vīnu mienesi pamēģinās, mēs jau nevaram zinot, vai uz izadūsīs, vai mēs jau režīmā izakurtosīs tādēļ ītekai momocēba, bet ļoti veiksmīgi. Tas ir ritējis visu to pirmo semestri un šogad arī. Mīrs mājās. Nav, vai jau porbauda katru vakaru, vai šumā ir salikta, vai visi mūs darbi izpildāt. Mēs visu laiku zinām, ko mūsu bērns zina. Interese par mājmācību ir augusi pēc attālinātā mācību procesa COVID-19 dēļ, atzīst Latvijas skolu psihologu asociācijā. Tomēr speciālisti uzsver, ka ar to nevajadzētu aizrauties, jo izglītība ģimenē bērniem var rosināt komunikācijas problēmas. Galvenokārt mājmācība ir piemērota tiem, kam ir nopietnas veselības problēmas. Mēs tomēr dzīvojam sabiedrībā un tālāk, jo viņam būs jāiet sabiedrībā, ja viņš tā kā nepārvarēs tās grūtības komunicēt un iemācīties sociālās prasmes un komunikācijas prasmes, nu tad viņam būs ļoti grūti tālāk dzīvē. Kopumā droši vien, ka ir aktualizējusies šī tēma, jo skolā parādās arvien vairāk bērnu ar uzvedības grūtībām, un tiešām ar tādām, kur nāk klāt arī kādi psihiski traucējumi. Par dēla socializēšanos Kiša ģimenē gan neuztraucas, jo Gints apmeklē arī mūzikas skolu un karatē nodarbības. Paturam protā arī to, ka ja Gints kādu dienu sagripuši skolu, es droši drēkstāt sagrīstīs sadarbībā ar skolu šūbrēt, gan arī visu to laiku, kad Gintiņš tie staigos skolu, nav nekādu uzpār problēmu bez ar pašu skolu kā taidu. Ja? Runa ir par bērna mikroklimatu, kā tas ītekmē, jo īgjūstam uz zinošanas. Pēc izglītības un zinātnes ministrijas sniegtajiem datiem šajā mācību gadā izglītību ģimenē apgūst 64 pirmskolas izglītības bērni, 127 pirmās līdz 6. Klases skolēni un 6 skolēni no 7. Līdz 8. Klasei. Beatrise Jakobsone, Osmas Prukte, Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.